Labdien, tas ir raidījums Nākotnes kapitāls. Šajā raidījumā mēs tikai runājam par to, kā investēt, bet arī paši veicam investīcijas. Mani sauc Konstants Kuzikovs, ka parasti ar mani studijā ir Aivis Vilns. Sveiki! Un šodien mēneša beigas mums ir divi Svedbankas eksperti, Agnese Kronberga. Labdien! Un Oleks Andrejevs. Labdien! Ka parasti mēneša beigas mēs atskatāmies par to, kā mums veicas. Bet es gribu atlidināt vispār mūsu skatītājiem, kas ir tas par eksperimentu, kuru mēs jau ar Aivi piedāvājam vairāk nekā divus gadus. Eksperiments ir ļoti vienkāršs. Mēs nolēmām, ka mēs investēsim aptuveni 50 eiro katru nedēļu un aptuveni investējot 10 gadus, mēs gribam panākt to, lai mūsu kapitāls gandrīz, nu, es nevaru pat kā dubultots, bet pietiekami ievērojami izaugt. Un trīs tikai principi, kuram mēs sekojam. Investēs katru nedēļu, vienalga vai tur ir labs tirgus vai slikts tirgus. Otra lieta, ka mēs mēģinām investēt vairākus aktīvos, bet diversificējam. Tas nozīmē, ka mēs mēģinām tomēr saglabāt starpību manu portfeli starp obligācijām un akcijām, Raivi portfeli starp P2P platformu, kriptovalūtu un Baltijas akcijām. Un vēl mēs nemīlējam investēt uzreiz 100 dažādus aktīvus, aptuveni turamies pie 20 aktīviem. Un sāksim ar to, ka mums pagājušā gada pirmo reizi pievidrojas trešais investors, robots, SebRobo investors. Tāpēc šodien mums arī SebBankas pārstāvjiem mēs pārnāsim, ka veicas gan SebRobo investors, gan veicas man, kā šīs robo investora īstam īpašniem vai labumu guvējiem. Bet laba ziņa ir tāda, ka īstenībā es daru tikai vienu lietu. Es pārskaitu naudu. Vienu reizi pirms gada es aizpildīju anketu, lai saprastu, kāds ir mans risks. Es mēģināju speciāli sataisīt risku daudz lielāku, tāpēc, ka es esmu ļoti agresīvs investors. Un ja mēs tagad paskatīsimies tātad uz šo brīdi, pēc pilna gada, ienesīgumu 4,79%. Manuprāt, tas ir ļoti labi. Uzreiz gribu pateikt par to, ka man, ka investoram, kurš investē atsevišķas akcijas, nav tik labi cipariņi. Manuprāt, vairākus gadus mēnešus investori bija virs mums ar tevi. Bet es gribu pajautāt Svedbankas pārstāvis par to, kā cilvēka veicas vai kā banka veicas ar SebRobo investoru. Tiksim, ko labu jūs varat pateikt par šo gadu? Man dar portfelis ir kārtība, man apmēram 14%, jo principā es vispār rēķināšu to, ka mans vides ienesīgs būs pie 8. Bet kas ir jauns vai kas par gadu notika? Nu jā, kopā ar Nākotnes kapitālu robo investors ir vienu gadu, bet vispār ieviesām viņu jau 3 gadus. Tā kā jau vesels 3 gadus šis pakalpojums ir pieejams. To, ko mēs novērojam, klientu skaits, līgumu skaits pieaug pakāpeniski. Tiešām aizvien vairāk klientu sāk to izmantot, un arī šīs te summas, akumulētās summas pieaug. Tātad cilvēki neņem ārā, tātad viņi izmanto regulāros ieguldījumus. Pēc statistikas es redzu, ka noformējot līgumu, 72% noformē norādot gan regulāro, gan šo te pirmreizējo ieguldījumu, kas ir ļoti pozitīvi, jo tieši veidojot šo pakalpojumu, tā galvenā doma jau bija, lai tas ir pieejams mazām summām, regulāri, un lai tas būtu plašai cilvēku auditorijai pieejams. Un tas arī izpildās. Par vidējām summām tīri šim te regulāriem ieguldījumam mēs redzam, ka fondiem tas ir mazāks, 30 eiro, un ETF portfeļiem tas ir 70 eiro apmēram. Bet ir palielinājusies tā pirmreizējā iemaksa. ETF portfeļiem tā jau tuvojas pie 800 eiro. Tā kā tas sākotnējais ir lielāks, un tad jau šeit regulāri. Jā, tā kā šīs te summas var teikt, ka pieaug. Tad sanāk kaut kādā ziņā, varbūt, es pieņemu, es nezinu, vai jūs esat to pētījuši, bet sanāk, ka tie noguldījumi, nu par ko daudz Latvijas banka runā un tā tālāk, nu, ka mums ir apmēram 8 miljardi naudas, kuras neko nedara, ka kaut kāda daļa izskatās, nu, ja, teiksim, cilvēks 800 eiro uzreiz ieskaita, kaut kāda daļa naudas sāk plūst iekšā investīcijās. Un sāk strādāt. Jā. Es domāju, ka tieši tāds ir tas 800, ir tas vidējais. Mēs redzam, ka arī ir daudzreiz citreiz lielāka tā pirmā iemaksa, un tieši tāpēc tam turpinās šīs te regulārās. Bet kā izskatās tas SebRobo investoru investors? Kā viņš atšķiras no, nezinu, tur fondu investoru vai akciju investoru? Nu, mēs papētījām tātad jā, šo te vidējo vecumu. Tas vidējais vecums ir gana jauns, 36 gadi. Okay. Mazliet atšķirās fondu klienti, tur būs pat vēl jaunāks, 35, un ETF-iem tas ir 38 gadi. Es domāju, tas ir saistīts ar šīm minimālajām iemaksām. Tātad fondiem tas ir no 1 eiro, līdz ar to jaunākai paudzei būs vairāk pieejams, un viņi droši vien pavalk to statistiku uz augšu nedaudz.
tad tas ir par vidējo vecumu, bet ja es pasakoju, kāda ir vispār ir vecumi, tad tie ir ļoti dažādi, sākot no 18 gadiem līdz pat 84 gadiem. Wow. Tā kā ļoti, ļoti dažāds ir šis klients, jā. Interesanti, šis klients doma par 10 gadu investīcijas vai 20 gadu investīcijas vai kaut ko citu. Dzīves ilgums palielinās, tā kā tā arī 8 gadus, jo, nē, vispār tas kā joks, bet patiesībā jau jā, to arī demogrāfi saka, nu, mums tur varbūt neveicas ar dzimstību, bet kopumā dzīves ilgums cilvēkiem palielinās un arī 80 gados, iespējams, ka ir jāskatās nākotnes kapitāls un ir jādomā, ko darīt ar saviem ienākumiem, jo, piemēram, varbūt tu esi kaut ko pārdevis vai kaut ko, un arī to jau var atstāt, piemēram, saviem mantiniekiem pēc tam. Jā, ceru, ka mums bija viens viesis, kas investors, aktīvi investors, bet teica, ka viņš nedomā par pensiju, ka viņš nenodzīvos līdz pensiju. Jā, bet šī te dažādība šīs klientos man tiešām priecē, jo tas parādi, ka nu, viņš tāds ir pieejams ļoti plašai un dažādai auditorijai. Vai vairāk sievietes nekā vīrieši, tāpēc, ka mēs ar jums vienu raidījumu runājam par to, ka vīrieši vairāk orientējas uz pierādīt savu taisnīgu, es investēju šai sāks vai šai. Šeit drusku tāda pasīva investēšana, un līdz ar to sievietes ir vairāk orientēt uz stabilitāti. Jā, nu man gribētos redzēt tādu sieviešu izrāvienu, bet tā nav pagaidām. Bet pamazām mazlietiņ uzlabojas, jo pirmajā gadā bija 28% sieviešu, un šobrīd tas ir 33, tā kā nu apmēram trešdaļa. Tas ir ļoti labi, tāpēc, ka vēl klientu skaits auga. Jā, bet nu man jau gribētos redzēt vēl lielāku šo sieviešu, jo tieši tā kā sakat, šis ir tāds pasīvs vienkāršs veids, kur nav jāsako katru dienu līdz, līdz ar to, nu tā klasiski mēs parasti uzskatām, kad vīrieši vairāk tām finansējam sievietes mazāk, bet nē, tā nevajadzētu būt. Sievietēm arī noteikti jādomā par šiem uzkrājumiem un ieguldījumiem, un vienkārši ja negribas katru dienu sekot līdz, vajag izmantot tādus vienkāršus ērtus risinājumus, kas to ļauj darīt. Man ir jautājums Olegam, jo mans portfelis faktiski tāds, ka, nu manuprāt, es gribu uzzināt, vai viņš ir standārts? Vai viņš nav standārts, jo tajā portfeli ir faktiski vairāk nekā pusi, divi ETF orientēti uz ASV tirgu, S&P 500, un atliekoša daļa tiek dalīta Azijā, kaut kur tur 5 vai cik tur ir, Japāna un Eiropa. Vai tas tāds klasiskais portfeļa sadalījums, vai tomēr tas ir tikai tagad? Jo arī tad, kad es februāri ieraudzīju e-pastus no Sebanks, ka mēs veicam atkal nu tā, rebalansēšana un atgriežas pie tiem pašiem cipriem, kas bija, es to pieņemstu neurdu Indiju, par kuru visi runā. Un vai tas Ebroba Instru arī saglabās portfelī vēl nākamus gadus? Kāds ir tas princips, ka man nav skaidrs, kāda veida izvēlējas šos ETF-us, man nav skaidrs procentuāli, kāpēc tieši tāda veida, par ko es esmu principā rezultātu. Jā, noteikti. Bet kā es varu uzteikt, ka nebūs kritumā? Pie tā portfeļa noteikti strādā profesionāla pārvaldnieku komanda, un viņi arī izvēlas to ETF sadalījumu, gan arī kādi ETF būs arī nākotnē. Tāpēc to portfeļu, kuru jūs redzat šodien, nenozīmē, ka viņš arī būs nākotnē tas pats. Noteikti varētu būt arī izmaiņas, bet ko es varu teikt par tirgiem, tad jums bija lielāka daļa ieguldīta ASV ETF-os, tad tieši tur jūs arī gribētu būt šogad un arī iepriekš, tāpēc, ka vislielākais ienākums arī noteikti bija ASV, tāpēc, ka ekonomiski dati, gan arī vislielākais kāpums bija gan ASV, gan arī Japāna. Tā kā tā bija tieši varbūt pareiza izvēle un es nezinu, kā būs nākotnē, bet cerams, ka tā arī... Bet es varu sagrīt kaut kādu momentu, kad es saņemu šeipus, ka visu robotu nolēma, ka tagad būs savādāk. Tā ka tas nav tā, ka tas ir tikai vienu reizi gada, bet tas var notiek jebkuru brīdi. Jo tagad arī tā situācija, ka īstenam 4,7, tas nav labākais, bija vēl labāk. Un drīz mēs arī parādīsim, manuprāt, ka nākamā grafika, jā, ka šeit mēs varam ieraudzīt, ka pat augstākais bija 15, un manuprāt, pat bija, mēs nepiefiksējam nedēļu, bet nedēļas vidū kaut kur bija gandrīz tuvojas jau 18%. Vai mēs tagad ieraudzīsim kritumu, tāpēc kā šonadēļ ļoti strauši kritums ir akcijas, redzu arī ETF-us, arī redzu, bet tur ir pamatojums, jo principā netik sen, es nemos pa brīvdienam, bija tas raketes no Irākas, Irānas piedarīt. Jā, uz Izraelu. Un tagad šodien pulsien, ka viņi atpakaļ. Ieraksta dienā jā. No Izraels uz Irānu. Un noteikti, ka tās ietekmē visu tirgu, visu tirgus, tās vēl nākamais, ka FRS paziņo par to, ka inflācija ASV nav iespējams apturēt, un ka negaidam to, ka ASV, FRS samazinās likmes ja vasara, tas viss tik jau būs tikai rudeni vai vispār būs. Un kā jau sākas tās svārstības tirgu, arī Apple tur parādījies, ka nokrīt, bet tur cits viņa individu. Bet kopīgais tas ETS,
tas apjoms ir ietekmējams tagad. Vai kā jums liekas, vai man tagad gaidīt, vai man jau laiks pārdot visu? Es domāju, ar to tieši robu ir nedaudz cits varbūt veids, kā jūs ieguldāt. Jums tomēr nepieciešams domāt ilgtermiņu. Varbūt būs kaut kāda krītuma šodien, varbūt rīt, varbūt arī būs kapuma, to mēs diemžēl nezinu. Bet ir tāda vēlme pārdot, kad ir 17, sagaidīt, kad ir 13, vēl aizslopies. Protams, bet pēc tam būs tā, jūs pārdosiet, kad bija 17, viņš aizies uz plus 20, plus 25, jūs domāt, tagad vajag piepirkt, un tad viņš nokrīt. Un tad, nu, tā ir tāda pamata. Vai kāda vispār bija tāds, no jūs statistiskā ir plus 20 vai plus 25? Jā, bija pat vairāk, virs 20, jā. Bet tas iemesīgums, viņš katram pilnīgi būs savādāks, jo katrs iegulda citos momentos, ir tīpaši, ja šis regulārais ir, tā kā viņš ir dažāds, jā. Bet man ļoti patīk tas, ko Oļegs saka, šis tomēr ir tāds ilgtermiņš. Un tā kā šeit mēs uzticam tos līdzekļus bankai, banka domā, banka pārvalda, tad šeit mums nav tie īstermiņa lēmumi pirkt, pārdot. Mēs uzticam, veicam šīs regulārās iemaksas, pieturamies pie savas stratēģijas, un parasti visiem ar to pietiek. Ja kādam nepietiek un tie ir tādi aktīvāki, tad, protams, viņi paši gudro un domā, bet tādam standarta robo klasiskajam tai auditorijai viņiem nebūtu jālauz galvu par šādiem jautājumiem. Jā. Jebkura priekšstāvja ir trūkums. Mēs arī zinām, kurš ir vainīgs banka. Jo tad, kad mēs sākam, tad, kad mēs iztēju laikā pirms gada atvēru robo investoru, pulce pirms dāds, viens no komentāriem bija, man bija, viņam ir pieaugums, man ir gada jau veseli gadu ir kritums. Viss ir atkarīgs, kā tu ienāks tirgu. Tas, protams, arī ir balansēšanas jautājums. Nu, teiksim, pieņemsim, jūsu kolēģis Andris Lāriņš arī vienmēr norāda, ka tā var būt arī daļa no portfeļa. Nu, tāda mazāk riskantā, stabilā, citi izvēlas tur obligācijas, vēl kaut ko. Šis ieguldījums vidējā var būt daļa. Un otra daļa ir tā, nu, teiksim, piemēram, kā sanāk, Konstantīns pārvalda šo portfeli, bet Konstantīns arī veido savu portfeli. Tātad tās ir divas daļas. Viena, kur tu centies apspēlēt tirgu, otra, kur tu līdzi tirgumu. Un šis grafiks, ko skatītāji var redzēt, man šķiet arī ļoti jauki parāda to gada laikā, nu, kā tad mums ir gājis, ka mums ar Konstantīnu ir gājis dažādi. Jā, arī robo investoram ir bijuši zemāki un augstāki punkti, bet kopumā, teiksim tā, ir zināma stabilāka tā virzība. Jā, nu mierīgāk. Katrā ziņā daudz vieglāk gulēt, jo mēs tur mētājāmies pa brīdim pa mīnusiem un tā tālāk. Un tagad nu, pēdējā 3-4 mēnešu laikā es esmu apsteidzis Konstantīnu un robo investoru ievērojumu, bet nu, jau es jau nedaudz aizsteidzos pa priekšu uz savu prezentācijas daļu, kur jau manā portfelī redzams zināms kritums turpretī robo investoru. Nu, tā mierīgi, jauki iet uz priekšu un ieguldītais darbs ir bijis, kā tu teici, te jau nekāds. Nu kā, man jāpārskaita nav. Jāpārskaita nav. Jāpārskaita nav. Mēs to varu uzstādīt. Banka pat nē, man kaut kā, bet tā ir man. Tā ir man. Lai, ka es vienkārši pārskaitu uzreiz vienu summu, tāpēc kā atšķirība no, teiksim, citas platformas, te ir vēl laiks aizies, kamēr viss te nauda būs apstrādāta. Un tāpēc man vienkāršāk paņemt to summu, ko es plānu mēnesi, pārskaitīt, nekā tur visu laiku gaidīt. Bet tā man vēl, joprojām nav pašam atbilst, jo man ir ETF-i, man ir fonds. Jā, viņš atsa miks. Jā, un tāpēc es kaut kādu brīdi saprotu, ka ETF-is performa daudz labāk nekā fonda. Es saku vairāk uz ETF, pēc tam, kad arī fonds neslikti performē. Bet no otras puses, ja paskatīs, kas fonda ir iekšs, tas ir tie paši ETF, tikai drusni savādāka veida, ka es investēju vienu un to. Nu, tur... Tikai gribēju piebilst, ka tomēr fonds tur ir aktīvs pārvaldnieks. Tur ir vesela komanda, kura pārvalda šo fondu. Viņi pārvalda to aktīvi, izmantojot gan fondos, gan derivatīvos, gan viņi hedžē valūtu. Tā kā tur daudz nopietnāk īstenība notiek darbība. Joks no mums paslikti, viņi pārvalda tāpēc, ka ETF apspēlē. Jā, bet viņi, nu, pirmkārt, viņam tā management komisija ir lielāka. Man liekas, ja es pareizi atceros, bija 0,7 vai 0,8%. Nu, jā, bet tas nav tā, ka viņi tur 3 vai 4. Jā, protams, bet arī tā ir. Jā, man liekas, ka statistiski, kad bija tie pētījumi, ka parasti pasīvi ieguldījumi, tomēr viņi performē labāk nekā tie, kuri aktīvi to pārvalda. Protams, nevienmēr. Cevišķi ilgtermiņā, bet, protams, atkal ir tas stāsts par 10 gadiem. Un... Tieši tā, tāpēc arī tas jautājums, vai nepieciešams pārdot vai ne, tad labāk tomēr vienmēr uzturēt to portfeli un vienkārši, kad tirgus kritīs, jūs tāpat ieguldīsiet. Jā. Un tad, nu, pēc tam, kad tirgus atkāps, tad jūs... To mēs jau ar tevi ļoti labi saprotu, vai ne? Kad mēs bijām laimīgāk, ka nenokrita zem 20, tikai zem 18. Jā. Bet, ja mēs kopumā paskatīsim, tad jā, ar Seb Robo Investoru vieglāk dzīvot.
tāpēc, ka šajā gadījumā tas svārstības nav tik strauvis īpaši kritumi. Ilgtermiņā ļoti interesanti, jo teoretiski man jau ir akcijas, mana portfeļa, kur ir bija ienesīgums līdz 40%. Tāds ir problēma, ka man ir tur trīs, kur ir negatīvi, tāpēc kopīgais ir 8. Un tāpēc, manuprāt, tāda ieguldīšana ETF-os varēja dot labu, stabilu rezultātu, bet viss ir atkarīgs no manam akcijām, jo dažreiz varu salikt tā, ka es apspēlēšu, bet tas viss tikai ilgtermiņā. Bet es domāju, ka mēs ejam tālāk. Man ir viens ātrais jautājums Oļegam un Agnesai. Es nezinu, vai jūs arī varēsiet atbildēt, bet kam ir jānotiek, lai, piemēram, tiktu iekļauts tāds vai šitāds ETFs? Nu, teiksim, piemēram, Konstantīns pieminēja to pašu Indiju, par ko sevišķi gadu mijā bija liela interese. Arī kolēģis Andris Lāriņš minēja, ka viņš ir skatījies, kā varētu ieguldīt Indijā. Kas, teiksim, ir tie kaut kādi kritēri? Kā tiek izvēlēti nu, tie ETF-i, kuri tad tur nokļūst vai iemesli? Kas ETF-iem ir jāizdara, lai nokļūtu? Nu, līdz šim tas princips ir bijis tās tā doma, tomēr ir vairāk prāt pasīvu pārvaldīšanu, ar domu, ka mēs nemainīsim katru mēnesi vai katru otro mēnesi. Tam jābūt tādai ilgtermiņa stratēģijai, tāda, nu, tāda globāli diversificētai. Tas ir viens. Otrs izvēlētos konkrēts ETF-s. Nu, pirmkārt, skatāmies tikai uz tādiem lieliem un stabiliem šiem ETF piedāvātājiem. Nākamais kritērijs patiesībā ir ilgtspēja, lai šie te ETF būtu saskaņā ar šo te ilgtspējas 8. Pantu, kas nozīmē, ka viņi veicina ilgtspēju. Un skatāmies likviditāti, lai būtu ārti tā kā, iespējams ātri pārdot nopirkt, jo nu, klientiem ir šie darījumi katru nedēļu, tāpēc likviditāte ir būtiska. Un es nezinu, varbūt vēl kādu faktoru nepieminēju, bet nu, tie ir tādi galvenie faktori, bet nu, tā tīra sastādīto stratēģija, tas ir tāda globāla stratēģija, lai viņš ir tāds diversificēts, lai viņš nesvērstās tīri no katra atsevišķā notikuma. Nu, tādi lieli klasiski ETF, teiksim, pieņemsim tās kaut kādas tās īstermiņa tendences, nē, un tad, teiksim, tā Indijai sevi vēl ir jāpierāda. Lai, bet interesanti, ka Japāna bija izvēlēta uzreiz pirms gada, kad par to vēl neviens nav runājis, jo tieši otrādāk, jā. Bet no otras puses, ja mēs paskatāmies, visi zinām, ka Japāna ir nenovērtēta. Nu, cik vārt? Nu, 10 gadus, 20, 30, un tad, nu... Noteikti, Japāna tad ir pavisam citi uzņēmumi korporatīvi, tomēr ir, nu, ļoti stipri, teiksim, tā, tur ļoti daudz arī uzņēmumu, kur var izvēlēties. Bet tikai tagad bija problēma ar Japānas jenu, jo Japānas jena ir diezgan liels krītums, tāpēc arī tas ETFs, varbūt, nu, tas ienākstīgums samazinājas tieši uz to Japānas krītumu. Tā ka, ja skatoties tieši uz to Nikkei indeksu, tad viņš performēja pat labāk nekā ASV. Tur bija virs 30%, man liekas, gadu laika. Tā ka, jā. Bet ko mēs varam sagaidīt no Eiropas šogad? Tāpēc, ka daudz stāsta par Eiropu vienmēr, ka tur būs nekāda izaugsme nav, nebūs, bet pagājušajā gadā bija, un es arī skatos, ka tagad arī ļoti labi. Jo tieši Azijas ETFs ir visliktākais mana portfeļa, Eiropa stabila, stabila. Jā, jā, bet tur stabila, stabila. Vai mēs varam sagaidīt, ka mēs mums būs izaugsmē, vai ir kaut kāds pazīmēs, vai principā nākotne nav skaidra? Nu, pamāta tas ir par likmēm un ko darīs ECB. Tad šodien mēs runājam jau par to, ka ASV, piemēram, pamainīja savu viedokli par to, ka viņa varbūt jau nesamazinās šogad. Kas, principā, tas bija jau game changer, tāpēc, ka arī visi, kuri gaidīja to... Nu, visi skatās uz ASV. Nu, jā, protams, visi skatās, gan arī ECB skatās uz ASV. Nevar būt tā, ka ECB vienkārši sāks tur ļoti tā, ka samazināt likmes un neskatoties uz to, ka ASV, piemēram, uzskatās. Tāpēc, ka eiro-dolara attiecība tad arī mainīsies un arī tas ieteikmas arī citas valūtas. Tāpēc... Nu, atbildi ir, ka nākotnē nav skaidra. Jā, kā vienmēr. Jā, man šķiet, ka mūsu portfeļi to ir ļoti labi parādīja. Ja mēs varētu paredzēt nākotni, tad tev nebūtu 8%. Man būtu 9? Tev varbūt būtu 10 pat. Vai, nu nevar. Vismaz pēc ekonomikas datiem izskatās, ka tagad labāk, vislabāk būtu ASV. Un tieši ASV varbūt arī performēs, bet tas būtu arī atkarīgs no centrālas bankas. Ko viņi darīt? Mēs nezinām, kas būs ar Trumpu. Un, jā, novembrī mums ir tāda Joker karta, ka mēs īsti nezinu. Varu... Tu zini? Nē, es nezinu, bet man bija interesanta saruna ar ASV investoriem. Nē, un es arī gatavojos, varu parakomēt, skatītāji var Delfi biznesā meklēt rakstu par to, kur ASV investors un investīciju firmas komentē, ko vēlēšanas nozīmē tirgiem. Un īsā atbilde bija tāda, ka tirgiem nepatīk vēlēšanas, bet tikko kā viņas beidzas, viņiem ir vienalga, kas tur sēž patiesībā. Un arī statistika to ir pierādījusi.
bijusi, manuprāt, Fidelity un arī vēl kāda no lielajām firmām bija veikuši tur 70-80 gadu analīzi, kur principā parādījās, jā, pēc vēlēšanām ir neliels kaut kāds uzrāvums, pateicoties nu, tur sektoram, tur attiecīgi, piemēram, Baidens uzsāka zaļo kursu, tas nozīmē, ka zaļajās tehnoloģijās tur bija lielāks uzrāvums, bet ka kopumā tirgi vienkārši iet tam visam pāri, viņiem vienkārši nepatīk tā neskaidrība. Tikko kā neskaidrība uz 4 gadiem ir atrisinājusies, tā atkal viss drīzāk ir šie makroekonomiskie apstākļi. Tad drīzāk tuvie austrumi ietekmēs ilgtermiņā nekā tur vai sēdēs Baidens vai Trumps. Nu, tas tāds kopsavilkums skatītāji var sameklēt rakstu un palasīt. Bet, protams, droši varat iebilst. Jā, es varbūt iebildīšu, tā kā atkarīgs, ko Trumps tieši darīs. Jo ļoti nozīmīgi var ietekmēt gan attiecības ar Ķīnu īpaši, kas arī bija iepriekš, piemēram, visiem tarifiem un līdzīgi. Un, mēs arī šeit esam Latvijā 1000 km no kara zonas. Jā, iespējams arī tarifi pret Eiropu. Un tas arī ietekmēs Eiropas tirgu. Tāpēc nu, es nevaru teikt, ka tas neko nenozīmē pēc tam pēc vēlēšanu. Tas, nē, nu, tā ir, bet, protams, vēsturiskā statistika. Es nemalu, tad New York Times parādīja, ka viņš savu 4 gadu laiku kaut 4000 fake ziņas publicē un kaut kā ASV un visu pasaulē nodzīvoja ar to visu. Tā kā izdzīvos arī, kad vēl 4000 fake ziņas publicē. Bet man pēdējais jautājums, ko es, kā Sebro Vins, varu sagaidīt nākamās 12 mēnešus? Kaut kāds jaunas ETF vai Konstantīna stabilitāte, tas jau ir labi. Nu, attiecībā uz iemestīgumu, protams, nekāda prognoža. Tas pat ir jautājums, aizpildot šo te pieteikumu anketu, mēs jautājam, vai iemestīgums prognozēts tātad nē. Ko sagaidīt? Nu, mēs īstenībā esam veikuši dažādas klientu intervijas. Un intervijas notiek tā, ka viņiem tiek dota demo aplikācija, un mēs no malas vērojam, nu, ko viņi saprot, ko viņi nesaprot, cik ilgi aizkavējas pie katra no ekrāniem. Un tie secinājumi ir tādi, ka tiem, kam jau ir kāda pieredze, viņi tiek galā ļoti labi un ļoti ātri. Tā kā priekš viņiem droši vien arī nebūs būtiski izmaiņa. Bet tie, kuri pakavējas kaut kur ilgāk, tā kā mēs esam saskatījuši kaut kādas vietas, kur vajag nu, tā kā vienkāršot, es teiktu, nevis mainīt, bet vienkāršot, lai cilvēkiem ir vēl vairāk saprotams. Tā kā noteikti būs kaut kādi uzlabojumi un izmaiņas, bet tie nebūs tādi revolucionāri un mainot kaut ko būtiski. Nē, tas būs kaut kādas nianses, tīri padarot to pakalpojumu vēl ērtāku, vēl vienkāršāku. Tas ir tas, ko var sagaidīt. Un tad vēl otru niansu, ko mēs esam novērojuši, ir, ka cilvēkiem mēdz tā kā patikt risinājums, bet nepatīk tas, ko viņiem iesaka. Nu, respektīvi, viņi grib iejaukties tajā, ko viņiem tiks iesaka. Un tad par šiem klientiem mēs arī domājam. Un, nu, kaut kad nākotnē būs risinājums, kur viņi paši var sakomplektēt. Arī būs šis te pats mazās summas un regulāritāte var noformēt automatizēt, bet viņi paši varēs sakombinēt un tā kā paši turēt to roku uz pulsu. Jo roboinvestori tīpaši portfeļu gadījumā mēs dodam ieteikumu, mēs pēc tam izlēmjam vai mainīt vai nemainīt. Nu, tāda ir pakalpojuma būtība. Tas ir portfeļu pārvaldīšanas pakalpojums. Tie, kas grib paši regulēt un turēt to roku uz pulsu, tiem tad būs nu, atsevišķi nedaudz cits risinājums. Esmu savas pusgribas par trim lietam, kā gada ietveros es pamanīju, ka bija divas reizes redizains aplikācijai. Pirmais bija, man liekas, gada vēl sākumā. Un sanāk pagājušā gada vidu kaut kur. Un var patikt tā kā, jo tālāk, jo labāk, jo tas aplikācija notika kļūt daudz draudzīgāk. Vēl varu pateikt par to, ka man visu laiku roboinvestors mēģina samazināt manu risku, kas man ļoti nepatīk, es gribu kaut kādu veidu iet uz lielāku risku, tāpēc, ka man tur tikai daļa no aktīviem, tāpēc to, ko zinu par mani Seb Banka, ir tikai ļoti maza daļa. Un trešā lieta, ka man ļoti patika, kā ar vairāk tas desktop versiju, daudz vieglāk nopirkt obligācijas, kas nav pieejama cita banka. Cita lieta, kas man nepatika par komisijām. Un tā. Bet kopumā tas, teiksim, usability kļuva daudz, daudz labāk nekā tā bija. Cerams, ka arī turpinās šāda virzienā. Jā, mēs sekojam līdz, tā kā tas noteikti uzlabosies. Bet nu, par to risku runājot, nu, tā kā mēs sniedzam ieteikumu, tā kā mēs pārvaldam. Tad viņš nebūs robots. Nu, mēs tā kā uzņemamies to atbildību, un tāpēc mēs izmantojam tos datus, kas ir zināmi. Mm-hmm. Tur ir iespējams norādīt arī aktīvus ārpus. Jo tieši tā, ja ir par maz aktīvu, mēs uzskatām, ka ir par maz šis finanšu buferis, tad mēs neļaujam izvēlēties augstāko risku. Tā nu, tas ir. Tūkstošiem visu. Bet nu nekāds tas ir detāls. Nu, tad tu gribi riskēt, pastāsti, kā tev ir gājis riskējot. Nu, kā man gāja riskēt? Tad kā mums ir portfelis? Tā, 22% man ir obligācijas,
bet kopumā ienesīgums ir nokritis mazliet uz 7,26 bija ap 8, manuprāt. Ja mēs te paskatīsim, kas notiek pirmo būtiskāk lietu, no kraja obligācijām es mēģinu naudu tagad pārvirzīt uz obligācijām, beidot saņēmu pirmo nauduņu ar komisiju, viss ir ļoti jauki, varu tikai paslēt kraja obligācijas darbību, kas man nepatika, ienesīgums. Jo arī kā ar Alariņa kungs pateica, kā ar kraja obligācija ieneskuma 4%, grūti dabūt gada 8%. Absolūti piekrīt. Tāpēc tu naudu es virzu uz Mintas platformu. Tur man pateica, ka tur es varētu pirkt, vat vakar nopirkt par 172 eiro. Tu visu naudu, ko es dabūju, pieņemsim no kraja obligācija. Paskatīsim, ka tur man veiksies, kas man tur nepatīk. Tur ļoti bieži tādi uzņem, par kuriem es neko nezinu. Sāku pētīt, tas ir... ātri krediti no Spānijas, kurus noteikti negribu atbalstīt. Un tāpēc es vairāk kaut ko orientējos uz to, ko es varu atrast, bet es skatos, ka daudz vairāk cilvēku parādīs, un arī parādīs tie, kas nopirka un uzreiz grib pārdot ar 20% komisiju klāt, lai uzreiz nopelnītu, un ir tie, kas uzreiz grib pārdot ar atlaidību. Tā kā tur tas man patīk, ka tur ir tas sekundārais tirgus. Diemžēl nevienu citu tādu produktu es neidu, bet varbūt kādreiz SEB banka to var piedāvāt. Tāpēc, ka vēl joprojām problēma tāda, ka es gribu pirkt obligācijas ar 50 eiro nedēļu, ir ļoti liela ierobežu. Tāpēc, ka tagad man ir grināti tikai bija 100 eiro, bet vispār orientēs uz 1000 eiro un tā tālāk. Par pašu portfeli labs, labāk nekā S&P 500. Otru reizi šogad man izdevās pārsniegt S&P 500. Tā kā vakardien bija manu portfeli 6,22, S&P bija 5,20, bet tas ir no šī gada sākuma. Es gribēju uzreiz mūsu viesiem, vienkārši viņi jau abi divi gan komentēja, bet tad sanāk, ka principā mēs tagad redzam tādu kaut kādu slīdēšanu uz leju, tāpēc, ka tirgos tas entuziasms sāk beigties, jo iepriekš tirgi bija briesmīgi pārveicināt, ka tūlī procentu likmes laidīs uz leju un tā tālāk, tad mēs varētu redzēt, ka tajā amerikāņu tirgu tomēr tas entuziasms mazlietiņ kaut kur sāk izplēnēt, vai ne? Es teiktu, ka varbūt arī nē, tāpēc, ka jāskatās uz tagad katras uzņēmums reportēs, kāda viņam bija... Kāda bija kvartāla, un gan Netflixam bija lielais rezultāts, tāpēc, ja uzņēmumam būs viss kārtība, un viņam joprojām būs tāda surprīze, tā kā, ka viņi performē labāk nekā bija gaidīts, es domāju, ka tomēr tirgus arī ies uz augšu, kā parasti tas bija ASV, bet... Protams, ļoti atkarīgs no situācijas, ka varbūt arī būs kaut kādi vēl tā kā gadījumi gan tuvos astrumos, gan naftas cena arī ietekmē ļoti tā kā ekonomiku, tāpēc, parasti nevaram zināt. Tu zini, tirgus vienmēr meklē un gaida to new big thing. Pagājušajā gadā visu gadu sākumu bija slikti, es jau domāju pārdot Google akcijas un viņi gāja uz leju un pēc tā, mākslīgais intelekts parādīs. Jā. Un tad Google arī parādīs man, tā kā cik daudz es zaudēju no tā, ka es speciāli neinvestēju Google. Ja? Tagad bija stāsts par čipiem, bet ja es nemotu tikko atskaitījis lielākas Eiropas, tur čipu nevis ražotais, bet viņš kā tur litogrāfijas darā vai kaut ko tādu, ka pastojumi ir mazāk nekā viņi bija gaidījusi. Un ok, un tad viss. Un uzreiz tad bankas pieņems. Nu kā, augstas likmes, bet bankas atskaitas par zemākiem. Kāpēc? Tāpēc kā augsta depozīti. Tu nekād nevar ieraudzīt to lielu, bet noteikti, ka parādzi katru otru gadu pārēc kaut kādu new big thing. Nu, ieraudzīsim. Galvenais – statiska lietas, visa auga. Jā, tas ir galvenais. Un tad paskat, kā man viss krīt, vai ne? Jo jau pagājušā mēnesi man bija 5 akcijas, kuram jau ieneska bija pāris 100 eiro, tagad ir tikai 3. Man bija sarkanas un bija tikai 3 akcijas, tagad ir 5. Bet atkal tas varbūt tagad ir esošais moments, kas mazliet nokrīt tik un tā no sava akciju portfeļa platforma rāda, ka man ir plus 700 eiro. Pa segmentiem visliktākais, manuprāt, visliktākais bija tikai enerģētika izauga, pateicot Shellam. Un tur enerģētika arī divi uzņēmumi, kas ir sarkana zona. Gan RVE Vācu elektroenerģētikas holdings, gan arī zaļas enerģētikas Next Energy ASV. Vispārējais mazliet, bet iet uz leju kopumā. Laba lieta, dividenda aug. Tā kā līdz gada beigam man jau būs un $93 izmaksāti. Un kas ir ļoti labi, kā arī tas dividendžu ienesīgums aug.
ja mēs paskatīsim uz globāli, tad principā, cik bija daudz zaļa zona, jo man patīk tas Microsoft pirms 29% izaugsmi, tik daudz arī palika, tad pa vidu tas, kas zem 10% ienesīgums ir bija 4, tā arī palika, vienkārši Procter & Gamble drusku sliktāk, un bija 3 sarkanas, pārīt 3 sarkanas, tā kā nekas nav mainījies, tur šurpu tā situācija. Protams, ka ja mēs noņems tas 3 sliktākus, tad tie būtu labs portfelis, bet esam pārliecis, viņu noņemšu, un pārēc nākamajā ir sliktāk, tāpēc lai būtu viņa. Tas esam vispār manu portfeli, un te ir trīs mērķi, ko es izvirzīju, ka es katra akcija gribu investēt vienu un to pašu summu, tas 404, līdz gada beigām 404 eiro, un 516 jau ir, obligāts daļa 25, un decim būs rebalansēšana. Tā kā, manuprāt, lēna virus uz savu mērķi, bet kā veicas Raivi? Ar viņu kriptovalūtu, par to mēs uzzināsim pēc īsa brīža. Tikai gribētu vēl ātri pavaicāt. Ko jūs domājat, nu kā banku eksperti, teiksim, šo tieši, ka Konstantīns cenšas sadalīt pa summām vienā, tātad 404 katrā no savām akciju virzieniem. Vai tas ir kaut kas, nu, vai tas ir kaut kas tāds, ko Konstantīns dara, lai justos mierīgi, vai tur ir kaut kāds pamatojums arī teorijā un praksē? Es varu no savas puses tikai nokomentēt, kāpēc tu dari. Es nezinu, kas izaugs, tāpēc investēju visus vienādas summas. Varbūt trapiši, varbūt tāda ne. Tāda diversifikācija tik, nu tāda skrupulāza ir. Nav nepareizi, nepareizi. Tā ir vienkārši stratēģija. Jo arī indeksus veido tā, ka ir tā kā proporcionālas attiecības, un arī indeksus, kur atbilstoši tai tirgus kapitalizācija. Tikai vienkārši tas ir atkarīgs no stratēģijas. Nav nekā pareizi, nepareizi. Jā. Redzi kā. Un tagad paskatīsim, kāda ir tava stratēģija. Oļeg, varbūt jums bija kaut kas piebilst. Nē, nē, nē. Okay. Ideāla stratēģija. Jā, ideāli. Jā, nu tā tad mans portfelis, kā jau vairākas reizes pieminējam, trīs lielās daļas, peer-to-peer kofinansēšanas platformas, kriptovalūtas un Baltijas akcijas. Šeit jau iezīmēs ienesīgums, kurš ir zemāks nekā skatītāji atcerēsies, būs pagājušajā mēnesī un iepriekšējās nedēļās. Par to es arī nedaudz parunāšu. Un šeit ir kriptovalūtu tirgus, šeit ir Bitcoin tieši, tāpēc, ka Bitcoins ir tas zelta standards kriptovalūtu pasaulē. Šeit mēs varam redzēt, ka pirmo šī gada 4 mēnešu laikā Bitcoins ir pieaudzis pa 50%, bet ja mēs paskatāmies tieši tā tad no 18. marta līdz 18. aprīlim, tad ir mīnus 7% kritums. Tas īsti nav saistīts ar neko tādu būtisku kriptovalūtu tirgos, vienkārši acīm redzam, ir kaut kāds varbūt tas drusku entuziasms sarucis, un šodienas mūsu ieraksta dienā vajadzētu notikt tā sauktiem Bitcoin halvingam. Šķelšanās, kas ir tātad Bitcoin algoritmā, ir iestrādāts sistēma, ka ir noteikts skaits Bitcoinu saraktu, tad katru nākamo pēc šī šķelšanās paliek grūtāk sarakt. Nu, ko tas nozīmē, ka tātad kripto racējiem ir jātērē vairāk elektrība, vienkāršoti sakot. Tas nozīmē, ka nu, viens bitcoin iegūšana paliek dārgāka. Parasti pēc šiem notikumiem ir redzēts pieaugums. Pirmajās 60 dienās, tas ir noticis jau 3 reizes, ja es nemaldos, un pirmajās 60 dienās apmēram tas pieaugums ir bijis ap 10%. Vai tas realizēsies vai nē, nu to mēs runāsim pēc mēneša raidījumā, bet nu tāds ir, tāpēc, ka kāpēc ir tas pieaugums, vienkārši tāpēc, ka it kā samazinās piedāvājums, tātad klasiskā ekonomika, jūs mani labojat, jums ir atbilstoši izglītības un pieredze, bet tātad supply and demand, tātad, kad tātad piedāvājums sarūk vai šķietami sarūk, tad arī pieprasījums var paaugstināties, cilvēki tur saskata iespēju paspekulēt, jo kā mēs zinām, kriptovalūtu tirgu lielu daļu cenas nosaka spekulācija. Un cilvēku cerība, ka praktiskā pielietojuma arī nav. Nu, Bitcoinam nav, citām kriptovalūtām ir, bet nu, tālūk. Un tad šeit ir sarukums, un tas arī atspoguļojas manā portfelī attiecīgi. Ja iepriekš man bija kopējais ap 27% portfeļa pieaugums un krietni lielākas summas, tad šeit mēs varam redzēt, ka mēnešu laikā es teorētiski ir nokrities pa gandrīz 600 eiro. Un šeit mēs varam redzēt to kriptovalūtu lēkāšanu pat periodos, kad aug, mēs diezgan lielā amplitūdā var staigāt, nu, piemēram, atgriežoties pie robo investora, nu, ETF-iem, ja nenotiek kaut kādi
melnā gulbja notikumi, tur kaut kas globāls, tad visticamāk nebūs šādi svārstības, vai ne? Tā vajadzētu būt, jā. Nu, klasiski var... no teorijas, jā. A kā tev var miegu, tad, kad tev viss tā krīt strauji? Es... nu, nē, nu, nē, nu, es neslēpšu, es dažkārt iedomājos, ka varbūt kādu daļu vajadzētu pārdot un pārvirzīt uz kaut ko stabilu uz ETF-iem. Bet mēs jau esam dažādi. Kādam riska noturība ir augstāk, kādam zemāk. Vienkārši atbilstošies, katram jāatrodas atbilstošs viņam, jā, kur var gulēt naktis. Nē, ka kamera ir plusos, tikmēr jau ir viss jau, kad sāksies mīnusi. Bet es arī to es jau esmu jūtos kā pieredzējis investors, jo mēs esam izdzīvojuši arī to, ka mēs dzīvojam diezgan lielos mīnusos. Šeit, piemēram, Solana, kura bija milzīgos mīnusos. Man vienā brīdī man šķiet, tas, kas man šobrīd Solanas vērtība būtu, ir 411 eiro. Man šķiet, ka vienu brīdi bija ap 40 eiro vai kaut kas tāds bija. Un tu man uzdevi jautājumu, vai man nevajadzētu pārdot. Un tā tālāk. Un šeit mēs atkal redzam ilgtermiņu. Man ir daudz negūdru jautājumu. Nē, nē, bet nu, šeit mēs redzam atkal to ilgtermiņa ieguldīšanu. Pat, ja tās ir laikājošās kriptovalūtas, iespējams, ka arī šeit tomēr tā stratēģija par to, ka mēs nelēkājam un pieturamies, strādā. Es mums tikai viena lieta, ka stratēģija ir pareizi vienalga, kādu aktīvu mēs pērkam. Vai ne, tomēr? Jā un nē, man liekas, ir jātic, jo ir tā ilgtermiņa stratēģija, tieksim, ieguldot finanšu tirgos, nu tad tev jātic, ka nākotnē tas izaugs, nu tad, ja tie ir uzņēmumi. Nu, man ir vieglāk iztāloties, kad jā, uzņēmumi ir pieks ar to kripto. Nu, kā ticiet, kam? Nu, tur tā lieta, ka tam, kurš iegulda, nu tur ir jābūt pamatojumam, kam tu tur notici, jā. Tev ir pamatojumi par katru? Jā, jā. Labi. Nē, nē, tad būs vēl atsevišķi raidības. Bet jā, Agnesa, es domāju, ka ir taisnība. Nu, tur ir jābūt gan pamatojumiem, bet arī nu, manā portfelī, kā jau mēs esam runājuši, ir diversifikācija, ir trīs dažāda tipa aktīvi. Jā, vienkārši tas, ko es varētu teikt, nevienmēr ilgtermiņš izglābs. Nu, jā, tas, jā. Tas arī nav tāda panacēja. Jā, protams. Nu, tad tas būtu par kriptovalūtām. Šeit ir peer-to-peer investīcijas, tātad kapitāli jau ir gandrīz cauri, bet tuvojas brīdis, ka varēs ieguldīt ar mazākām summām, tad iespējams, ka arī manā portfelī atgriezīsies. Jā, Juris Grišins nesen solīja, ka būs pavisam drīz. Nē, šoreiz ir pa īstam. Ok, šoreiz, labi. Bet tad kapitāli ir saņēmusi licenci un iet mērķiecīgi uz to, lai investori ar mazākām summām varētu ieguldīt, jo līdz šim tie bijuši 1000 eiro, kas manai un Konstantīna stratēģijai vienkārši neatbilst. Tātad... Kam tu tas vairāk, kripto vai Jurim? nu, klasiski, ko mums saka, ieguldi tajā, ko tu saproti, pie kā tu vari aiziet ciemos paskatīties, pie jūras var aiziet okay. ciemā. Tas viss. Kapitāli mēs gaidām. Tālāk. Bet jā, tātad šeit principā nav nekas aizraujošs, ir diezgan stabili. Es teicu, guru stabili, nedaudz vairāk kā 200 eiro ir iesaldēti Vācijā dēļ. Stabilis. Tā, ko mēs esam iepriekš runājuši ar es teicu, guru pārstāvu Aleksandru, skatītāji var pameklēt mūsu arhīvos, ja interesē, kāpēc. Un pārējās platformas ļoti labi performē. Jāsaka, turpinot par automātiskajām investīcijām, Mintos un Twino rezultāti ir nedaudz uzlabojušies, kad es pārstāju pats izvēlēties, kur ieguldīt. Man varbūt arī tas jādara ar akciju. Jā, jo es pieslēdu šo automātisko, nu, jo pirms tam man tur bija apmēram ap 20 aizdevumiem, varbūt mazāk. Tagad man tur ir daudzi simti to aizdevumu, jo viņš sadala ļoti mazās summās, bet ienesīgums aug. Bet kopumā ienesīgums 7,3, 8,3, tas nav nekas tāds vau wow, ienesīgums. Tas, tas platformas arī sāka par to, ka būs 12 vai tur kaut ko pārīt, vismaz 10. Jā. Pats Ebroba investors, kas ir ļoti pasīvs. Jā. Nav riskants. Performē labāk. Nē, nu, tas, jā, nu, šeit mēs varam redzēt, bet viņš lēnām aug, iespējams, ka tur arī mani kaut kādi vēsturiski nepareizie lēmumi ir bijuši. Nu, okay. Tā. Bet, jā, nē, atkal pieturas punkts skatītājiem ļoti iespējams, ka ir vērts apsvērt sebi robo investoru automātiskās investīcijas un tā tālāk. Bet arī mītus un tvīni. Faktiski ir jāuzties robotiem. Principā, nu, ja nav laika analizēt un tas nav darbs, tad jā, iespējams. Un šeit ir Baltijas akcijas, kuras nevaru nekādus robotus pieslēgt. Vismaz pagaidām nav šādu risinājumu. Un, nu, tā aina ir tāda, kāda ir. Viņa varētu būt labāka. Teorētiski man ir tātad, diezgan daudz
vietējo uzņēmumu, kuriem iet mazliet sliktāk. Ja tur gudri būtu izvēlēts akcijas, tad iespējams arī pagājušajā gadā un šogad arī Igaunijas Lietuvas tirgā ir daži uzņēmumi, kuri uzrāda labus rezultātus. Nevarētu teikt, ka vispār Baltijā visi uzņēmumi krīt. Manā portfelī, jā, Tallink Group un Šauļu banka ir vienīgie, kas ir plusos. Iespējams, jāpadomā, varbūt no kaut kā atteikties vai kaut ko pielikt jaunu klāt, bet nu atkal ilgtermiņā domājot, es vēl aizvien principā, kā es esmu teicis, šiem uzņēmumiem uzticos un kopumā man šķiet, ka viņiem nav būtisku problēmu. Man ir jautājums, pie mums nesen ciemos bija Luminar bankas pārstāvis un teica, ka nav cerības par Baltijas tirgu, kā tunela gaismas nav, ko mums patīk Svedbankas pārstāvis vai kādreiz. Jo tā sanāk tā, ka vēl divas nedēļas, trīs nedēļas un arī zaļi, pēdēties divas zaļas akcijas kļūst par sarkanu. Vai tomēr ir kaut cerība, ka Baltijas akcijas pacelsies? Es domāju, ka cerība vienmēr ir. Protams. Nu, piemēram, par Enefitu, ja es nesen skatījos, tad tur bija problēma ar to, ka viņam bija slēgti tie ar fiksētu cenu kontraktu un viņam tā kā cena. Diemžēl bija zemāka, nekā viņi gaidīja, un viņi nepaspēja izstrādāt tik daudz elektroenerģijas, lai nokavarot tos kontraktus, tāpēc viņam arī bija kaut kāds zaudējums. Tāpēc nu, tas nav tā kā obligāti, ka tas būs arī nākotnē. Tāpēc nu, jāskatās katru uzņēmumu, un nu, arī iespējams, ka viss būs kārtība. Es nedomāju, ka mēs zaudējam tam pavisam šī Baltijas tirgu, un viss būs tikai slikti. Cik Baltijas tirgu ir jāizaug, lai viņš būtu arī pie Sabroba Intervi? Tāpēc, ka viens no lietām, par kuru jūs runājat... Bet Indija netiek iekšē, tu gribi Baltiju. Es kaut ko palaidu garu. Mēs tikai ETF-os šobrīd, nevis individuālās akcijās. Ok, saprot. Līdz Indija un tālāk. Jā. Kad mēs tuvosimies Indijas tirgumu visa Baltija, tad varbūt. Labs mērķis. Okay. Bet, nu jā, nē, nu, te var atgādināt skatītājiem, ka Baltijas tirgu, protams, lielu daļu veido individuāli investori, retail investori, un mēs visi zinām, ka inflācija un vispārējais ir papucinājuši maciņus. Attiecīgi, kad dzīvosim labāk, tad arī iespējams atgriezīsies kaut kāds lielāks entuziasms un tā tālāk. Bet nu, nav tā, ka šeit būtu tādas man no mēneša uz mēneša baigie kritumi. Patiesībā viņš diezgan stabili slikti, jo nu, cilvēki arī neskrien ļoti pārdot. Es, piemēram, neskrienu pārdot un daudzi investori. Un, protams, ja ir lielākas tās daļas, tad kā mums arī iepriekšos redzījums teica, nevar nemaz pārdot, jo nav kas pērk. Pat ja to gribēt, ja? Tā ir likviditātes problēma. Bet kopumā minus 16, manuprāt, pat S&P 500 akcija man bija vēl lielāki mīnus. Tā kā... Jā, nē, nu, šobrīd sliktāk performē Saft tehnika, kuras arī dažādi ceturkšņu un pusgadu pārskati nav bijuši pozitīvi, un tur ir zināma varbūt arī sapratne, kāpēc ir gājis tā. Bet, teiksim, pārējiem uzņēmumiem ir diezgan pieklājīgi rezultāti, lai arī virši nesen publicēja, un viņiem ir nedaudz krities apgrozījums. Bet kopumā tie uzņēmumi pieklājīgi, viņi turpina strādāt, turpina piedāvāt savus pakalpojumus, un es domāju, ka ilgtermiņš, es ceru, ka šeit, Agnes teica, ka ilgtermiņš neglāb, bet es ceru, ka šeit tas gan varētu glāb. Ja mēs ticam to uzņēmumu tādā turpmākā izaugsmē, tad šeit ilgtermiņš jā, ir pozitīvi. Jā, mēs arī pie viņiem varu aiziet, lai jau degvielu viršos sildu pats savas akcijas mēģina pieaudzēt. A kā pie Saftehnikas var aiziet? Var pie Normunda Berga, mierīgi. Un tālāk. Bet nu, jā, tad esam tikuši līdz galam un tad šeit šeit bija martā, kā mums gāja šeit varēja redzēt nu, to, ka es esmu pārliecinoši priekšā, bet arī robo investoram bija ļoti pieklājīgi 17% pasīvās investīcijās, man neļaus samalot, ir ļoti pieklājīgs rezultāts. Pat nu, krietni vairāk nekā parasti tiek cerēts. Kāds ir tas, ko parasti nu, saka konservatīvi pasīvām investīcijām? Ir cik tā atdeve gada? Nu, tur atkarībā, ja tiksim, tie portfeļi arī ir dažādi. Tā proporcija akciju un obligācija atšķirās. Un tad jau mazāk riskants, tad arī tas ienesīgums mazāks. Bet, nu, man liekas, ka tam riskantākajam tas prognozētais ir kādu 6%. Nu, tas tā kā tas vidējais... 17 noteikti ir 17 super noteikti, jā, tad. Tātad forši. Vienā vārdā forši. Paldies, jā, un nu tad,
šeit ir aprīlī, varam redzēt, ka man ir nokrities pa gandrīz 10%, tad vienkārši kripto tirgu mazlietiņas ar centisiesmas. Seb Robo investoram un Konstantīnam arī ir neliels kritums, tas droši vien ir tiešāk saistīts ar tuvajiem austrumiem un arī procentu likmēm, par ko mēs jau izrunājām un tā, bet atkal paskatāmies gadu atpakaļ, paskatāmies divus gadus atpakaļ, mums bija viss tur sarkans mums diviem, vēl pirms robo investors pat bija tā kā... Jā, bet mūsu plānus, ka mums būs plus 40-50. Tiksim arī līdz tiksim, tā? Nu, bet jā, tie, nu, lēnāk, lēnāk. Bet ja mēs paskatās to tendenci, tad principi jau nākamā mēnesi ar šādu atrumu, tavs portfels jau nebūs plus 18, bet būs pie manu mācību. Vai arī tas halvings man nolicīs uz 40? To mēs redzēsim pēc mēneša, bet jā, teiksim paldies mūsu viesiem, Agnesei Kronbergiem un Oļegam Andrejevam no SEB Bankas. Paldies, ka pastāstījāt, kāds labs noticis ar robo investoru. Man šķiet, ka mēs esam skatītājiem arī devuši vērtīgu ieskatu tajā, no arī pretnostatot pret to, kā mums iet, un jūs noteikti varat padomāt par to, ka tā var būt viena, vismaz viena daļa no jūsu portfeļa. Neviens jau neaizliedz arī padarboties ar citiem riskantākiem rīkiem, ko mēs ar Konstantīnu demonstrējam. Vai veiksmīgi, vai neveiksmīgi, bet jā, paldies. Un, ja ir kādi jautājumi, rakstiet uz nākotnes kapitāls at Delfi.lv, meklējiet mūsu visos sociālo tīklu platformās un, protams, arī portālā Delfi. Visu labu! Visu labu!